Es atceros, kā mana pārgalvīgā Latgales mīla, asprātīgākais no dieva jokiem. Laiņoja no vienas laternas līdz nākamajai, slaugot uztraukumā svīstošās rokas pret raukļoģību savu. Satīna zaļās, kuju koku pārpaceļajās ēnās. Tu domās sacerēji grāmatu ar nosaukumu sapņu un lidojums, teorija un prakse. Kaislīgs plūda caur tavu ķermeni, sitot dzirkseles locītavu kontrakus. Tavā nākotnē magnetismu likumi pārstāja darboties, tu pievilki stāvainas iztēles zeltu, sudrabu un ziloņu kaulu, ar kuriem pati to nenojaušot bija mani izrotājusi. Tu garšai pēc franču sinepēm un aveņu morsa, kad bezkalnīgi sēdies man uz sejas un ar rokām turējies pie svārstīgi apsumnojuši atmiņu mūru. Mana Latgales mīla, smieklīgākais no dieva jokiem. Tu dejoji ar mani puspamestā dzelzceļa stacijā. Lēna kravas sastāva ritmu pavadījumā un izžuvusi iztrūkla, ka bija mūsu dzīves skolas eksāmenu telpa. Svētdienās un pirmdienās mēs aplēstījām tavas puķis uz manas valodas, un tavas matus prātas izkaisītas pa istabu kā krustas lodītas vasaras laikā. Es joprojām šeit tad atrodu, kad pārmeklēju spūģu virtēni apgaismotās naktas. Man pārbaudījāt ar Latgales mīlām, Dievu smieklu atbalsts. Ar ko, kad tu esi tik īpaša? Tu, kas esi Rubika Manieriča klubs saliekums pēc neprātīgi vienkārši. Mēs satikāmies vējienā un mēs satikām, bruņojušies ar pussaldiem vīniem un kaislīgiem vārdu krājumiem. Es stāstīju tev, kā mūzika lēnām pildās ar atmiņām, kā tev reiz klausīja, ka tu šeit mācīja. Jūs par tavas dzīves arhīvu, paplašinoties pie katra sapņas. Es stāstīju tev, cik salds ir mūsu pagātnes melodija akdams. Es stāstīju tev, ka kopā mēs lēnām pārduksim par garām skrienošiem dzelzceļiem. Es stāstīju tev, ka mēs pārvērtīsimies par egrimizās iekritiem iniciāļiem un nošrakstiem vīlos atslēgām. Ja vieto apstāsim un dzerci bērnā gada vīnu no manām lūpām. Mana Latgales mīla, smieklīgākais no dieva jokiem. Es tev iemācīju sapņos vidēt, jo tu biji pārliecināta, ka tas ir tikpat neiespējami, kā peldēt basēnā, kas līdz malām piepildīts ar darbu. Tas ir vienkārši iesteigs. Vispirms tu palecies, vēl cēc prieku. Un pēc brīža sajūta zeļa atsitamies pret papēžu. Tad tu palecies vēlreiz, bezsvarā cenšoties saprast, kas lietas tev palikt, kur esi. Trešo reizi tu palecies un saproti, ka nevēlies piezemēties, ka piezemēties nav obligāti, ja tu nevēlies, ka obligāti nevēlies piezemēties un ka tas nenotiks ne tikai ne ar tevi, jo tavās rokās ir pilnīga kontrola. Celies augstāk un vēro, kā ainava lēnām piepildu pilsētas jūgas slānis aiz slāni. Iztēlojies vēju, tas tīdāk noglāstīs tavu pazodu un es nepavisam nekļūšu greizsirdīgs. Sasveries uz priekšu, atveizē rokas vieglā brasā un saproti, ka nav nepieciešamības brasā veizēt rokas, jo gan gravitācija, gan viss pārējais, kas velk mūs pie zemes, ir būtu mīzes. Slējās taisni, bezarījās vienaldzības rīks un cauršaustītās grūtas cerībā izskatīties vēl aizmirstamāki un vēl svētāki. Mēs svinējām uzvaru pār miegu ar svērojošiem nomodas sapņiem un apaļiem cigarešu caurumiem pilvēm. Mana smieklīgā Latgales mīle,
Dieva humora izjūtas Laura vainags, kur gan tu tagad esi ar savām kasteņkrāsas acīm un spraigājošajām lūpām? Visu iepriekšējo vakaru ņirbošais televīzijas ekrāns meta krāsājus atspīdumus uz taviem krētajiem pleciem. Un panorāmas diktori neizteicamīgās balsis centās ielausties starp pieklusinājiem vārdiem, kurus mēs laidām no mutes mutē kā opija garaiņus ar skūpstiem pieturzīņu vietā. Tu apgalvoji, ka vairs nav vajadzības aizmigt, lai lidotu, un mēs neaizmigām līdz pat brīdim, kad abi pulksteņu rādītāji satikās pie cipara 2. Mēs dzirdējām neizvarams drošus no kaimiņu dzīvokļu, kad sievieti man šajā stāva, sakārus perforātoru savās skaistības rokās, urba caurums nesošajā sienā. Bet mums bija viena ilgi gāri kaisnes, un mēs vienu gāri, un izstīgamos rokšus pārēt par atslāpēt mūsu, par klusām sirēm balsīm, kas viņu izgaisā tāpat kā tās vīnojas ūdeni. Un tagad es atceros, ja es neesmu aizmiesis, kā tu izmisu un savu atbalības un nemoru pārēm, tu vainoji zem parka latarnu gaismām un slaucīs vīstošās rokas džins starās. Es sagaidīju nākamo rītu savā dīvainā sapņu nomodu un nomodu sapņu gūzmas pilnajā cietoksnī. Klusā divvietulībā ar drosmīgu, bet bezjēdzīgu filozofiju un ātrvilcienu kustības sarakstu. Katrā istabas kaktā es atradu vismaz 2 tavas sasodītās matus prātas un tavas brīnišķīgās drēbes kaudzēm pārkārtas pār krāslu atzveltnēm atgādināja teātra dekorācijas un smaržoja pēc karaliskiem sviedriem un svaigi pļautu sienu. Būtu nācies izprast šo smieklīgāko no Dieva anekdotēm. Tuvumā un tālumā gar ielu lezenajiem krastiem, kā skrejceļu ugunis spūgoja laternas, un es smagiem ātriem soļiem dragāju pār kumstošajiem automašīnu jumtiem.